Pēc akmeņiem viss kārtībā, var sakot, braucam tagad uz šito Braisa kanjonu. Es esmu galīgi saškrobījies, nu galīgi dirsā, viss nav dzīvi, nav izdevusies. Nu, veikali nav pa ceļam, mēs pa kaut kādu mežu eitu dirst, tur govi saitas pa ceļiem vazājās, vien tā kā transa. Nu, pizdo, es domāju, tagad dirsā tagad, nu, bet davai paliekam naktī, zin kā nosalām, paliksim kaut kādā, nu, viesnīciņā, nu, kaut kā tur skatāmies bed breakfast, guld brokas, jāzin, karoči, nu, vairāk uz to guld brokas, tur tā pie dirs. Nu, un tagad braucam iekšā pie Braisa kanjona, jā, tāds saucās Braisa kanjona bread and breakfast, starp citu iesarbaigi zēbīs vieta, jā, nu, un arī istapiņa zēbīs, nu, cena bišķi lielāk, bet tur čals, nu, tagad pats galvenais klausās. Karoči, mēs ejam iekšā. Un tagad tur stāv tāds šals, nu bišķi pēc loša izskatās, es viņam tur tagad davai, tur vecais, come on, come here, jā, jā, aime boss, tur, kur ir, viņš saka, tu tūl pizdi dabūs, es saku, pagaidi, es nesapratu, kurš tagad man runā. Letiņš, jībaķi acī, karoči, kanjonā, letiņi, Kaspar dabūja. Tas ir pizdiets, un viņš kaut kāds pusīpašnieks, mēs te nokodīsies, lopai tu dirst viņam pagrabā viņam ir nebeidzams, karoči, nē, nu ir beidzams, ar mani mēs piebeigsim pa to naktas pohu, bet pizdiets, vo tā ištēle, jā, tā kā tagad viss notiek, jā, mēs tagad sākām, jā, nu sākumā paņēmām katrs pa, nu, džekiņam, nu, un, diena izdosies.